Jau kopš pavasara Strenča novadā pie Sedas grozda un laiku pa laikam arī ar atklātu liesmu deg pļava aptuveni pushektāru lielā platībā. Un apturēt gruzdēšanu ir ļoti sarežģīti, jo zem zemes deg aptuveni 1 metru biezs kūdras slānis. Problēma pastiprinājas arī karstais laiks, tāpēc šobrīd atbildīgo dienestu galvenais uzdevums ir no aizdegšanās nosargāt apkārt pļavai esošo mežu. Skaidro Vidzemes kolēģi. Tikai un vienīgi ilgstošas vai stipras lietavas šobrīd var mazināt kūdraslāņu gruzdēšanu pļavā pie Sedas, tā situācija vērtē valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestā. Tiklīdz pļavā izcelšās liesmas tiek apdzēstas, jau drīz tajā vietā atkal viss ir sausa un degšana var atsākties jebkurā brīdī. Problēmas rada arī tas, ka netālu esošā upīte ir izžuvusi un arī ar tehniku degšanas vietām nemaz klāt piebraukt nevar. Liekam mugurā saucamos izsmidzinātāju maisus, ja, kurā ir 20-25 litri ūdens, un tad ar tiem dzēšam un izmantojam arī roku rīkus. Tas ir zari, kaut ko, ja pieņemsim zāli, jādzēš vai vēl kaut kas. Kūdras lānis te sācis gruzdēt jau pavasarī, un iemesls tam ir bijusi vien pašu cilvēku neapdomīgā rīcība ar uguni. Pavasarī te bija dagusi kūla, un lai gan ugunskrāks tika nodzēsts, paredzēt, kas notiks zem zemes, nebija iespējams. Un šobrīd jau no tā cieši arī netālu dzīvojošie sedēnieši, kuriem laiku pa laikam ir jāsamierinās ar nepatīkamo deguma smaku. Citreiz vairāk dūma, citreiz mazāk dūma. Es tā uz balkonu apskatos, skatos deg. Tas ir jau kopš māja, kad sāka degt, bet kas tur tagad notiek, to es nezinu. Es dzīvoju tālāk no tās vietas, tāpēc tik bieži to smaku nejūtu, bet ir dienas, kad izejot ārā, tā ir jūtama. Ja vējš sagriežas uz māju pusi, tad, protams, ka jūtu to smaku un ir dūmakains. Aizvakar pat šķita, ka kādam dzīvoklis deg, bet izrādījās, ka no tās pļavas tā smaka nāk. Lai nepieļaut apkārt pļavai esošā meža aizdegšanos, problēmas risināšanā iesaistījusies arī Strenču novada dome, valsts meža dienests un Sedas kūdras fabrikas speciālisti. Izstūmām ar buldozeru to kūdras slāni, cik vien iespējams, līdz smiltīm, kur to var, un mēģinām saglabāt viņu tādu kā mitrāku, un lai neiet uz meža pus uguns. Arī šodien būs tehnika. Un piebradāsim tur, kur ir svaigā zāle, viņu pieblietēsim, lai netiek kūdras virsslānītim klāt skābeklis. Pašvaldībā norāda, ka pēdējo gadu laikā kūdras slāņu gruzdēšana pļavā tādā apjomā un tik ilgstoši nav pieredzēta. Ja vien nekļūs vēsāks laiks un neuznāks biežas lietavas, var gadīties, ka šādā saspringtā situācijā būs jādzīvo līdz pat rudenim vai ziemai. Elīna Lapiņa, Kalavs Krumiņš, Vidzemes televīzija.